Sabiedriskais dušas un veļas mazgāšanas punkts Piltenē iekārtots pašvaldībai piederošajā ēkā Lielajā ielā 2A. Šāda punkta izveidas iecere radās Piltenes iedzīvotājai Gunai Punkstiņai, kura to īstenoja piedaloties lauku attīstības programmas konkursā. Viņas ideju atbalstīja arī Ventspils novada pašvaldība. Tā ideja kā tāda, es domāju, vairāk vai mazāk parādījās tāpēc, ka cilvēkiem nav mājās ūdens pieejams tāds, nu tā vansistaba un dušs, nu nav pieejama. Un arī veļas mašīnas ļoti daudz neizmanto, jo tā patērē daudz ūdeni, elektrību, un tie ir atkal maksājumi, kurus vienkārši nevar atļauties. Piltenes higiēnas pakalpojuma punktā ir pieejamas trīs dušas, no kurām viena ir pielāgota cilvēkiem ar īpašajām vajadzībām. Ir arī trīs veļas mašīnas. Divās no tām iespējams izmazgāt pa 9 kg veļas, bet vienā 5 kg. Veļas mašīnas aprīkotas arī ar žāvētājiem. Nāk arī cilvēki, kas, nu, kam tiešām, teiksim, tā kā Anna teica, ja, kad nav boileri, kad veciem cilvēkiem tā ir sarežģīti nopirkt un apmaksāt boileri. Tas ir dārgi. Jā, kad vienkārši izmanto iespēju, kad labos apstākļos pie siltuma un tiešām tā netaupot ūdeni, to viss ir izdarīti. Cenas veidotas tā, lai pakalpojumi būtu pieejami iespējam plašākam cilvēku lokam. Un īpašas atlaides tiek piemērotas cilvēkiem, kam ir piešķirts trūcīgā status. Sociālajā darbiniecei Andai Petrovai līdz ar higiēnas punkta atklāšanu radušās vēl idejas, kā varētu atbalstīt personas, kurām piešķirts trūcīgā status un kuras izmanto sabiedrisko dušas un veļas mazgāšanas pakalpojumus. Ir Baptis draudzei, mums ir humānais apģērbs. Diezgan daudz. Jā. Un tur, nu, tur nav jāmaksā par to, lai viņi tā kā varētu saņemt. Un tad es iedomājos, ko to apģērbu var izmantot, uztaisīt tādus komplekts, attiecīgi tam cilvēkam, nu, sagādāt. Un tā kā viņš nāk mazgāties, tad viņam ir tīras drēbes jau priekšā. Sabiedriskais dušas un veļas mazgāšanas punkts iekārtots gandrīz pašā mazpilsētas centrā. Šajā pašā ēkā ir pieejami arī friziera pakalpojumi, pieņem ģimenes ārsts un darbojas aptieka. Tādējādi ir iespējams apvienot higiēnas punkta apmeklējumu arī ar citām vajadzībām. Daudzi Piltenes iedzīvotāji ienāk aplūkot, kāds tad izskatās jaunatvērtais higiēnas punkts. Nu, man vīrs teica, ka tu gribi atnākt uz to dušu, kā te ir vispār ir, kā te uzrikti. Viss, tāpēc es nācu tagad pie daktera, es domāju, jāienāk iekšā jāapskatās, kā te viss te jūti uzrikti. Sociālā dienesta vadītāja Inta Rudbaha uzsver, ka pakalpojuma punkts ir pašvaldības atbalsts iedzīvotājiem. Un iespējams ar laiku, ja Piltenes iedzīvotāji izrādīs ieinteresētību un iniciatīvu, sabiedrisko pakalpojumu punktā varētu piedāvāt vēl kādus pakalpojumus vai nodrošināt telpu pieejamību citām aktivitātēm. Ja te šeit kaut kas vajadzies, viņam varbūt aktivizēs paši iedzīvotāji, viņi kaut ko gribēs vairāk, tagad šeit ir telps, ka viņi var paši sanākt un tā kā veidot nu, kaut kādas savas pasēdēšanas, ja? Es domāju, ka mēs arī par to sākumā runājam, ka mēs arī varētu nu, atbalstīt tieši ar telpām. Ja. Jāpiebilst, ka līdzīgi higiēnas punkti iekārtoti arī citviet Ventspils novadā. Zāne Brikmane, Inš Žodziņš, Kurzemes televīzija.